Nu, čiju rīvu? 7-2. Un šodien piepildu komentatoru karstāko vēlēšanos filmēju Šārānu. Tātad, kā rūsē Šārāns? Atzīšos, ka šis te jautājums nu taču nofilmē Šārānu, nofilmē kā rūsē. Nu, viņš ir tāds, jāsaka, godīgi ļoti biešs. Un ja visi citi automobīļi rūsē šeit šie te, jā, pa pašu Šārānu, viņš ir Latvijā tikai vienu gadu. Līdz ar to, nē, šī nav klasiska Latvijas mašīna, bet šī automobīļa nevarēs spriest par to, kā rūsē Šārāni, kas paprovi ir pirkt Latvijā, jo tie jau visticamākais jau ir šrotā. Šis Šārāns ir no ārzemēm vienu gadu un atbraucis pie mums uz pretrūsas apstrādi. Un es teikšu, jā, tīra ir daudz un ir arī bišķīti jāmetina. Un kas tad ir jāmetina? Nu, tātad, ja visiem citiem automobīļiem tā rūsējošā ir šeit tā aizmuguras sadaļa, šeit, tie, teiksim, tur pie bākas un viss kaut kas šeit, tad Šārāns ir tāds specifisks automobīls, nu, teiksim, tā varētu teikt saudabīgs ar savu interesantu struktūru, un viņiem rūsē šeit sliekšņi. Pirmais, kas Šārānam sarūsē, ir priekšā sliekšņi, un šeit jau ir šim te Šārānam caurums. Tā kā, jā, šis Šārāns, nu, tur sliekšņi principā varētu teikt, tā daļa ir jāmaina, bet par pašu automobīli ķeramies uzreiz klāt un apskatamies šo te kā klasisko, kā rūsē visas vietas. Nu, skatamies, amortizātora glāzi, es teiktu, ir diezgan labi apstrādāta, bet ja es gribētu turpināt un teikt, ka nē, nav sarūsējis, nu ir šeit jau lobās nostriku, redzi? Viss šeit lobās. Lūk, tā izskatījās uz pirmo acu uzmetienu skaisti, bet nē, lobās nost. Tātad rūsa ir sākusies, un šeit mēs redzam, kad apakšā ir kaut kāds tā kā cinkveidīgais. Šis automobils ir ar kaut kādu vai nu cinka grunti, vai nu cinkots, bet nestoties uz to, tā vieta ir sarūsējusi. Kaut gan šeit priekšā ir labs skaists kvalitatīvs grubuls, šeit arī ir labs skaists kvalitatīvs grubuls, bet ieskatamies tur dziļāk iekšpusē, piemēram tur, un ir skaidri un gaiši redzams, ka ir sarūsējis diezgan. Diezgan te vēl nav tīrīts, tāpēc neizskatās ļoti daudz, bet kā tu pareizi saproti, šie spārni, piemēram, nu, es teiktu, ka viņi ir jāmaina, jo šeit ir plāns metāls, un te var redzēt, piemēram, šeit caurumu var redzēt, un šeit caurumu var redzēt. Tātad, nu tāds, pēc sajūtām arī ļoti plāns palicis, tā kā faktiski šeit spārni būtu šim automobīlim jāmaina, lai būtu pavisam labi. Līdz ar to, redzi, tas automobīls rūsē ne tikai Latvijā, viņš rūsē arī citās zemēs, un šis konkrētais ir no Vācijas savulaik. Nu, neteiksim, ka rūsē tā kā Latvijā, bet rūsē. Līdz ar to, kas ir, nu, tās klasiskākās vietas, ko jau, tā kā es teicu par to rūsu runājot, tas ir šī te sliekšņa priekšpuse. Nu, šeit patiešām izskatās reāli, nu, kas tur izskatās? Nu, caurums tur izskatās, nu, jāmaina tā daļa ir visa priekša. Aiziesim apskatīties arī uz to, ko mēs jau te viss jau esam patīrījuši, bet mēģināsim paskatīties no apakšas. Lūk, šādā rakursā, un ja tā paskatamies, tad visa tā sadaļa, kas tur iet gar sliekšņiem, Šārānam ir apstrādāta ar pretrūsas mastiku, tātad no rūpnīcas, viss šis te ir rūpnīcas pretrūsas apstrādājums, un kā tu redzi, šeit ir saķellēts, liekas, kad biezā kārtā, un liekas, ka būtu labi, bet zin, kas ir zīmīgi, šī te sliekšņa mala, lūk šeit, kur rūsē. Tur ir tiešām pliks bleķis, šeit arī būs caurums, es jau redzu, jūtu tā teikt. Līdz ar to, nu šīs te sliekšņa aizmugurējās daļas, nu sliekšņa, jā, tā ir tā lieta, kas Šārānam būs pirmais jau jāmetina aizmugurē un priekšpusē no ārpuses, jo redz šeit, es nezinu, es domāju, ka šis īsti Volkswagen to neuztver to pārklājumu kā pretrūsas pārklājumu, es domāju, ka viņš drīzāk par kaut kādu skaņas izolāciju tur rūpējas vai kā. Jo, ja viņš rūpētos par pretrūsas pārklājumu, tad tici man, šeit visa šī mala arī būtu nopūsta. Bet viņi ir nopūsta tādām pļeckām, un šeit nav apstrādāts pilnībā nekas. Šeit var redzēt, kad ir pliks bleķis. Apakšējā daļa atkal ir apstrādāta, bet loģiski līdz ar to šī vieta, kur nav apstrādāts, protams, ka sarūsē. Un tāpatās arī priekšā šeitais, kur tiek cilināti servisos, viss ir aprūsējis šie te
nu, teiksim tā, rāmi, ja varētu, nu, šķērs lanžeronu vai kā lai to nosauc. Bet, nu, nestoties uz ko, to, ka šeit ir tā pretrūsas gumija sapūsta viskaut kur, nu, tā vizuāli skaisti, tad tomēr es saku, jā, šī te mala uzreiz visu to nokauj, un tas slieksnis arī sarūsē. Ja paskatāmies šeit uz aizmuguri, te jau mēs esam liela daļa jau bišķi tā kā patīrījuši, ja uzpūtuši kaut kādu brunoksiņu, bet rūsā ir bijis pilnīgi viss. Zīmīgi, ja pasties, ka es tās aromatizators norūsējis pavisam. Tā kā, nu jā, šādi te izskatās Volkswagen Charans. Vai šis auto, kā parasti beigās es pasaku, ko es par to visu domāju. Tātad, vai es šādu te automobīli ar šādiem sliekšņiem un ar šādu grīdu un vispārējo iesaku pirkt, kā, nezinu, kā teiksim, kā Golf 2, kur Golfam 2 visa apakša ir nopūsta ar šādu grubulu no vienas vietas. Līdz ar to Golfs 2 skaidrs, ka nerūsē Audi kaut kāds 80 seno laiku miļņica, tā teikt, arī nē. Bet šis automobils vairs nav no, ne nu paaudzi, jau teiksim tā, ir viena paaudze jaunāks, bet tomēr varētu teikt, ka ir vēl vecā paaudze, kaut kāds 2005. Gads. Bet, nu jā, te jau vairs tās pretrūsas apstrādes nav, līdz ar to vienīgais veids, kā saglabāt šo automobīli ilgākai braukšanai, ir atbraukt, nu tā teikt, uz autospeciem pie ēģas, vai ne? Un tad Dedža jums uztaisīs, vai Armands uztaisīs pretrūsas apstrādi, un izskatīsies viss ļoti labi un varēs braukt ilgi. Nu, tas šodien arī viss. Visu, ko gribēju parādīt, nofilmēju. Tie, kas interesējās par to, lai es parādu Charanu, nu, lūk, parādīju. Un, jā, te nav par ko priecāties. Kā jau teicu, šie te sliekšņi no iekšpuses ir daļēji apstrādāti, kas tā kā būtu. Uz pirmo acu uzmetienu tur liekas, ka tā sliekšņa sadaļa ok, bet nē, nē. Tomēr automobils, kurš ir pakļauts rūsēšanai un kuram faktiski nav veikta nekāda pretrūsas, nu, vērā ņemama nekāda pretrūsas apstrāde no rūpnīcas. Nu, tas arī viss šodienai. Cerams, ka tev šis video noderēja. Nu, tad pišķiļ juhu!